Liepāja ir ne tikai pilsēta, kurā piedzimst vējš, tā ir vieta, kur savas zināšanas iegūst topošie profesionāļi, lai tās spētu pielietot darba tirgū dažādās tautsaimniecības nozerēs, jo šeit atrodas Rīgas Tehniskās universitātes studiju un zinātnes centrs, kuram oktobrī apritēs jau 59. Gadskārta. Nu, kas ir Rīgas Tehniskā universitāte, to mēs visi zinām. Tā ir Baltijā vecākā tehniskā universitāte. Tās ir milzīgas iespējas, kurai ir liels potenciāls, un tepat dzīvojot Liepājā, jaunieši to lieliski var izmantot. Studijas tuvāk mājām, ietaupīts laiks un nauda, labas perspektīvas darba tirgū. Šie ir tikai daži no iemesliem, kādēļ jaunieši izvēlas studijas Rīgas Tehniskās universitātes Liepājas studiju un zinātnes centrā. Kas vēl mums arī varbūt ir labi salīdzinot ar pārējām izglītības iestādēm tepat Liepājas apkārtnē, ka mums nav problēma ar mācību spēkiem. Ja mums kāds pietrūkst, mums atbrauc pasniedzējs no Rīgas. Ja mums ir vietējais, tad mums ir vietējais. Vieslektori arī pie mums brauc un vada nodarbības, līdz ar to studējot Liepājā, nekas no RTU kvalitātes nepazūd. Mēs pasniedzēji cenšamies tomēr šeit Liepājā, Liepājas studijas zinātņu centrā, nu, strādāt gan rīz vai individuāli, kas ir nu, atšķirīgi no Rīgas studijām, kur tur ir ļoti daudz studentu un tur tā iespēja tāda nepastāv. Tirguma ir lieliska kādā ziņā. Pirmkārt, ja mēs izvēlamies tās studiju programmas, kuras attiecīgi ir vajadzīgas, nepieciešams biznesa vidē. Ja? Gan šodienā skatoties, gan rītdienā. Ja? Un tas jau ir zināms garants, kad viņi trāpīs mērķī. Šobrīd jauniešiem patiesi tiek piedāvāts plašas izglītības iespējas, izvēloties kādu no bakalaura profesionālo vai akadēmisko studiju programmām. Uzņēmēja darbība un vadīšana, siltumenerģētika un siltumtehnika, apģērba un tekstila tehnoloģijas, reģionālā attīstība un pilsēta ekonomika, mehatronika, mašīnu un aparātu būvniecība, būvniecība, siltuma gāzes un ūdens tehnoloģijas, telekomunikācijas, enerģētika un elektrotehnika, inženiertehnika, mehānika, mašīnbūve, datorsistēmas. Tās visas ir nozares, kuras jau šobrīd gaida jaunas un zinošas speciālistus, un tieši Liepājas Rīgas Tehniskās universitātes studiju un zinātnes centrs strādā pie šo speciālistu sagatavošanas. Studēt gribētājus piesaistīt Rīgas Tehniskajai universitātei, manuprāt, nav tik ļoti grūti, jo studējot RTU, katrs cilvēks zina, kādā konkrētā programmā viņš iestāsies un kas viņš pēc tam būs, kurā vietā uzņēmumā. Viņš zina, kāda būs viņa nākotne. Viss ir skaidrs saprotams jau sākumā. Šo te 59 gadu laikā Rīgas Tehniskās universitātes Liepājas studiju un zinātnes centram ir jau aptuveni 6000 absolventi, kas strādā vairāk vai mazāk katrā uzņēmumā Liepājā, kur jādara kaut kas tehnisks vai ir kāds sakars ar tādu nopietnāku uzņēmējdarbību. Līdz ar to mūsu absolventi pārsvarā ir tie, kas izplatā ziņas par mums. Šobrīd zinātņu centrs ir aprīkots ar pilnu spektru materiālu tehnisko nodrošinājumu, lai jaunieši spētu sagatavot 16 studiju programmās. Cieša sadarbība tiek īstenota ar reģionu uzņēmējiem, kas jauniešiem sniedz priekšrocības vēl dziļāk izprast savu izvēlēto profesiju. Ir pieņemsim tādas lielas iekārtas, kuras mēs savās telpās nevienmēr varam ievietot, tad mēs izmantojam šīs te priekšrocības, ko mums sniedz pilsēta, ko mums sniedz apkārtējie sadarbības uzņēmumi. Līdz ar to absolventi, kas tiešām ar labām sekmēm būs pabeiguši, viņiem par darbu nebūs jābaidās, es domāju, nevienā brīdī, jo šo te cilvēku skaits, kas spēja automatizēt, pilnveidot dažādas sistēmas, to cilvēku skaits pieaug, jo automatizācija ir tāda lieta, kas saistīta arī ar cilvēku nekvalificētā darba spēka darba zaudēšana, bet ar kvalificētā darba spēka darba pieaugumu. Un tāpēc katram, kurš pie mums kārtīgi studē, es domāju, būs nodrošināta nākotne. Teicams, motivators ceļā uz panākumiem ir arī stipendijas. Pie mums, tieši tāpat kā centrāla RTU, tieši tāpat kā citās universitātēs, ir regulārās stipendijas, ikmēneša stipendijas, kas šogad starp citu ir 200 eiro mēnesī. Pie mums ir arī vienreizējās stipendijas, kas tiek piešķirtas studentiem par īpašiem sasniegumiem vai par papildus darbībām, kā arī ir RTU attīstības fonds, kas piedāvā dažādu veidu atbalstu. Labākie studenti bieži vien arī nav papildus jāmotivē, jo šogad ir liels prieks par studentiem, kas iestājušies, kas izturējuši konkursu, un grupas ir tiešām motivētas un labi darbotas arī bez papildus motivatoriem.
Jāatzīmē, ka studentiem ir iespēja savas zināšanas pilnveidot arī starptautiskajā līmenī, dodoties apmaiņas braucienos uz tuvākām un tālākām pasaules valstīm. Mums ir diezgan plaša starptautiskā sadarbība un tā populārā Erasmus programma tāpat ir pieejama. Praktiski visiem studentiem, kas to vēlas. Taču svarīgākais par visu ir interese un vēlme darīt. Un, ja tas viss būs, mācību process paies viegli un aizraujoši. Es pasniedzu priekšmetus, kas saistīti ir ar aprēķiniem, gan matemātikas pamata nodaļas, gan arī papildu nodaļas. Bet otrs mans virziens ir loģistika, pārvadājuma, tirzniecība. Un tas jau vien rada tādus papildus piemērus, papildus tādu iedvesmu arī nodarbībās izmantot tos. Bet tam es arī sekoju līdz dažādiem jauninājumiem. Un mēģinu pie aprēķina procesiem piesaistīt klāt kaut ko no mašīnzinībām, kaut ko no elektrotehnikas, jā, jo tas ir ļoti svarīgi, ka pasniedzējs spēja sasaistīt priekšmetus un spēja viņus iedvesmot tieši tais sausajās zinātnēs, ekstraktajās zinātnēs ar to, ka viņi spēja saskatīt, kāpēc tās metodes ir jāizprot, kāpēc tās jaunās metodes ir jāapgūst matemātikā, un tālāk jau tā pieliekošana ir tā kā ar instrumentiem, kad iedod meistaru rokās. Liepāja ir industriāla pilsēta. Vēsturiski tā ir bijusi viena no Latvijas metālapstrādes un mašīnbūves stūrakmeņiem. Tādēļ Rīgas Tehniskās universitātes studiju un zinātnes centrā Liepājā ir izstrādātas specializētas mācību programmas, lai sagatavotu pieprasītākos speciālistus šajā nozarē. Mehatronikā mācību process ir interesants. Viņš vairāk ir tendēts uz mehāniku, uz elektrību un programmēšanu. Līdz ar to topošie absolventi iegūs diezgan plašas zināšanas šajā jomā. Es jau sen zināju, kad es mācīšu mehatroniku, tādas lietas aizrāva, visas elektronikas un mehatroniskās sistēmas. Mācību procesi ir aizraujuši, ir jādarbojas ar praktiskām lietām. Mums ir ļoti lielisks direktors, kas iesaista papildus pasākumos, konkursos. Un prakses tās pašas ir iespēja iepazīt uzņēmumus tepat Liepājā un iemācīties daudz praktiskas lietas. Mēs piedalāmies vairākos hakatonos jau 2 gadus, ja ne pat 3. Un dažreiz ir tā, kad ir kāds veiksmes stāsts šeit rokās. Un interesanti darboties ar tehniskām lietām un domāt. Šeit ir iespējas apgūt teoriju uz viena veida, teiksim, tehnisko nodrošinājumu, ja, ražošanā viņi apgūst uz cita veida, viņi uz priekšināšanas, un līdz ar to esam arī tādi, kas cenšas neatpalikt no tā, kas ir ražošanā, un dot pēc iespējas jaunāk metodisko informāciju un apmācīt uz jaunām tehnoloģijām. Un līdz ar to arī pats students to saprot, to redz un izmanto un apvieno gan darbu ar mācībām. Studējot mašīnzinības un mehatroniku, studentiem ir jārēķinās ar specializētu mācību priekšmetu apguvi, kas sniedz priekšrocības, lai izprastu ražošanas procesus un tehnoloģisko pielietojumu. Mana virziena tas ir datorgrafika mašīnbūve. Tā ir automatizēta projektēšanas pamāti SolidWorks, tas ir CAD/CAM tehnoloģija. Studiju process tiek balstīts gan uz teorētisko, gan praktisko iemaņu apguvi. Viņam ir dotas nodarbības, viņu var izmantot arī šeit. Un parasti ir tā, ka, piemēram, ja ir 2 nodarbības, pirma nodarbība viņi strādā teoretiski projektē, otra nodarbība viņi var strādāt, viņi strādā arī pie darba. Ir vērtīgi apzināties, ka mehatroniķis šodien darba tirgū metālapstrādes un mašīnbūves industrijā ir viens no pieprasītākajiem speciālistiem darba tirgū. Tādēļ jaunieši tiek aicināti izvēloties studijas, pievērst uzmanību tam, ko es ar šo profesiju iesākšu nākotnē un vai man būs darbs. Mehatroniķis tas ir diezgan mūsdienīgs virziens, jo ļoti bieži ir nepieciešams speciālists, piemēram, uzņēmumā, kam ir zināšanas elektrotehnikā, elektronikā un arī mehānikā. Un es domāju, ka perspektīva studentiem ir diezgan tā nopietna.
Šodien jaunieši saprot, ka ceļš uz panākumiem tiek bruģēts tikai pateicoties labai izglītībai. Tādēļ arī zinātnes centrā Liepājā satiktie studenti pauž gandarījumu par to, ka jaunais mācību gads ir sācies un ir iespēja pielikt visas pūles, lai kārotais diploms jau pēc pāris gadiem būtu kabatā. Manuprāt, bakalaurs ir ļoti svarīgs un RTU kā universitāte ir arī Latvijā diezgan augsta, un ja vēl pie tam tas ir iespēja Liepājā, kas nav Rīgā, es varu mācīties tepat mājās, bet tajā pašā RTU, un manuprāt, tas ir ļoti svarīgi, kad tas vārds arī RTU ir ļoti svarīgs. Nu, jauniešiem varētu ieteikt sekojoši, lai viņi skatās uz Rīgas Tehniskās universitātes virzienu, konkrēti tas, kas te ir Liepājā, jo mēs strādājam atbilstoši šodienas prasībām, un tā viņiem ir lieliski iespēja. Tiepat uz vietas, nemainot savu vidi, jā, izmantojot Erasmus, aizbraukt pasaulē, tā kā iespējas ir dikti plašas, un tās vajag izmantot. Nebaidīties un nākt mācīties, jo izglītība tas ir spēks. Un pasauli pieprasa tehniskos prātus.